Bee Gees ir vieta, kas neļauj izzust klasiskām vērtībām. Viennozīmīgi, tikai un vienīgi uzvalkos un smokingos, apmeklējot pasaules slavenas operas. Ar Bee Gees tu vari izbaudīt vakarus Rīgas vissmalkākajos restorānos. Izbaudot kultūras vērtības, apmeklējot labākos Rīgas teātrus. Un, protams, klasiskās vērtības netraucēs tev lieliski atpūsties. Ar Bee Gees ir iespējams pilnīgi viss. Bee Gees pirmais, īstais un vienīgais džentelmeņu salons Latvijā.